Labi, lēnām sāksim. Un es domāju, ka, ja mēs sāksim, tad arī pārējie pēc trešā zvana piepulcēsies, gluži kā teātrī mums klāt. Kāpēc tāds teikt? Tāpēc, ka mūs arī vēlreiz atkārtošos skatās tiešraidē TVnetā. Un kamēr mēs dzeram kafiju, es ceru, ka arī TVnet auditori ir padzērusi kafiju. Un, ja mūsu zālē vēl kāds kautrējās ar kafiju, nākt iekšā, izņemot daži, kas ir droši, ko var arī darīt, tad nu, TVnet auditori var droši dzert kafiju un klausīties mūsu diskusiju. Diskusijas otrā daļa. Mēs esam aicinājuši trīs burvīgus cilvēkus piedalīties mūsu diskusijā. Ja pirmā daļa mums bija nedaudz emocionāla, kur ļoti daudz runāja arī no sabiedriskā sektora pārstāvis un eksperti, tad otrajā daļā mēs jau runāsim par nedaudz tādu nopietnāku lietu un par ģimenes un darba līdzsvaru, kā tikt galā ar izaicinājumiem, vienlaicīgi bērnu audzinot un cenšoties attīstīties karjerā, kā valsts mums var palīdzēt atgriezties karjerā. Un ķersimies, vērsim pie ragiem. Uz pirmā runātāja ir māmām un tētiem LV pārstāve Līga Brūvere. Līga, šodien līdz 10 minūtēm cerēsim, iekļausimies runājot par, tad, kas nepieciešams ir laimīgiem bērniem, laimīgām ģimenēm. Nu, tad man tēma īstenībā arī joprojām ir emocionāla, tāpēc, ka laime ir emocijas. Ne? Jā, es esmu... Tā, es paņēmu nepareizi. Es esmu portāla mamām un tētiem pārstāvi. Mēs esam arī lielāka vecāka organizācija šobrīd. Un visiem, protams, gribētu teikt paldies par uzaicinājumu šī diskusijā. Tiešām ir svarīgi, lai atrastu līdzsvaru starp laimīgu darba ņēmēju, darba devēju un ģimenes cilvēku. Un tāpēc sākumā es tā kā gribētu vēlreiz pārskatīt šogad veikto pētījumu par to, kādi tad šobrīd Latvijā ir cilvēki, cik viņi ir laimīgi un kas ietekmē šo laimes sajūtu. Tas ir SKDS pētījums, un pagaidām Latvijā, cik zinām, šādi pētījumi nav bijuši. Pirmais slaids tātad parāda, ka kopumā Latvijā 19% cilvēku ir pilnīgi laimīgi, viņi savu laimi novērtē robežās 9-10 punkti, un 40% ir 7-8 punkti, kas arī ir diezgan tāds labs laimes līmenis un vidējais. Līmenis ir gandrīz 7 punkti, kas ir tāds vidējs personiskās laimes līmenis. Tomēr, neskatoties uz to, ka kopumā 59% cilvēku Latvijā uzskata, ka viņi ir laimīgi, tomēr, salīdzinot ar citām valstīm, mēs esam ļoti zemušanī sarakstā paša apakšā. Kāds redzams, tur tāda bultiņa Latvijā. Tā kā vēl jau ir kur tiekties. Kas ir nelaimīgi cilvēki pēc šīs aptaujas? Izrādās, ka nelaimīgākie ir tie, kas uzskata, ka viņi ir vientuļi, veci cilvēki, šķīrušies, atraitņi vai dzīvo vieni, un tai skaitā arī cilvēki ar zemāku izglītības līmeni. Savukārt, laimīgāki cilvēki ir tie, kas dzīvo ģimenēs vai vismaz pāros. Turklāt, jo lielāka ir ģimene, jo laimīgāks cilvēks jūtas. Un, vidēji Latvijas iedzīvotājs par ģimeni uzskata cilvēkus, kurās ir 5 līdz 6 cilvēki, un tas vienmēr nenozīmē tikai bērnus, bet arī vecmāmiņu, sopīšus, varbūt kāds arī suni ieskaits vai ģimenes locekļu saimē, bet katrā ziņā ir sociālais atbalsts un iespēja aprunāties ievērojami palienu laimes sajūti. Nu jā, vidēji ģimenē cilvēki par sev ģimenes piedarīgiem locekļiem uzskata kaut kur 5,5 cilvēkus. Interesants ir rādītājs, kādi ir parametri laimīgam cilvēkam Latvijā. Tas ir vecums līdz 44 gadi, tātad viņš ir aktīvs darba tirgū. Viņš ir precējies vai arī dzīvo kopā ar partneri, un viņiem ir nepilngadīgi bērni.
Un savukārt nelaimīgāk ir cilvēki, kas sasniedzot 45 gadus, kā mēs runājam, iespējams, tur jau ir arī daļai izjukušas ģimenes, un tas arī palielina viņu vientulības risku. Un šeit ir arī par to, kā cilvēki jūtas laimīgi vai nelaimīgi reģionos, tad izceļas Kurzemi un Zemgale, kur ģimenes ir vislaimīgākās, arī Latgale ir diezgan labā pozīcijā, bet tur, kur ir turīgāki, nosacīti Pierīgā un Vidzemē, šis te laimes rādītājs ir diezgan zems. Kas tad Latvijas iedzīvotājiem visvairāk traucē justies laimīgiem? Nu, lielākā daļa, 40% uzsver, ka tās ir atšķirīgas skatījums par dzīvi, un tie tādas emocionālas kategorijas. Bet 32% atzīst, ka viņiem traucē justies labi ģimenē, tas, ka viņiem ir par maz laika, ar ko pavadīt ar saviem ģimenes locekļiem. Un tāpat arī nu, trešdaļa atzīst arī tas sīkākos datos, ka viens no šķēršļiem šim te kopā pavadītajam laikam ir fakts, ka viņiem neizdodas vienoties ar darba devēju par nosacījumiem, kas viņiem būtu labi savienojami ar darba devēju un ar ģimenes interesēm. Tātad darba politikas jautājums. 72% ir atzinuši, ka viņiem vienkārši nepietiek laika ne sev, ne ģimenei. Nu, katrā ziņā cilvēki jūtas pārguruši un nu, darbā viņi ir, bet sevi realizējuši, acīm redzot, viņi īsti tā kā nejūtās. Un tātad vārdi, ka es neredzēju, kā mani bērni izauga, jo projām ir diezgan bieži, manuprāt, dzirdēti. Un droši vien, ka būtu ļoti labi, ja nebūtu tik bieži jādzird šie vārdi, daļ tā, ka nesanāk savietot šīs ģimenei draudzīgās darba vietas ar ģimenes dzīvi, tik, nu, tik bieži neroda šāda kombinācija. Jāsaka, ka likumdošanas ziņā pēc tā, kā mēs runājam ar mūsu cilvēkiem, ar kuriem mēs runājam, likumdošana Latvijā ir diezgan laba. Tātad līdz pusotram gadam var atrasties mājās, tāpat tiek saglabāta darba vieta. Šogad turklāt arī likumdošanā stājās spēkā vairākas normas, piemēram, par papildus brīvdienu, kas pienākas vecākiem, kuriem ir bērni līdz 14 gadu vecumam. Un šo normu, aprunājoties, cilvēks par ļoti labprāt izmanto. Viņi izmanto gan 1. septembrī bērnu aizvest uz skolu, gan varbūt kādreiz arī savas vajadzības realizēt, un tas tiešām ir pozitīvi. Tāpat arī cilvēki atzīst, ka iespēja darbiniekiem, kuriem ir bērni līdz 3 gadu vecumam, pašiem izvēlēties atvaļinājumu laiku, viņiem ir prioritāte, viņi var šo laiku izvēlēties vasarā. Un vēl viena ļoti pozitīva iezīme ir iespēja darbiniekiem, kuriem ir bērni līdz 18 gadu vecumam, vai arī sievietē, kas ir grūtniece, arī darba laikā apmeklēt ārstu, kas līdz šim bija diezgan problemātiski, kas bija viens no tādiem klupšanas akmiņiem. Ja bērns ir slims, tad vecāki nevar ar viņu tikt pie ārsta, jo viņš nevarēja tikt no darba prom. Bet tai pašā laikā viena puse ir likumdošana, kas it kā šo visu paredz no otras puses, tomēr darba devēja attieksme pagaidām, darba devēja attieksme šie te likumi, kas uz papīra nav pārāk ietekmējuši. Jo projām ir sarežģīti, ja bērns slimo ilgstoši, un sevišķi ir divi bērni, un māte ir jāņem vienreiz tāds slimības lapa, tāds saslims otrs, tad viņai ir jāņem vēl viens slimības lapa. Šī brīdī darba devējs sāk kurnēt, jo tomēr jāmeklē jauns darbinieks. Ja tas ir ilgstoši vai arī pārējiem darbiniekiem jāuzliek šie te pienākumi, un nu, līdz ar to rodas arī tādas problēmas. Un gan darbinieku slimošana, gan bieži bērnu slimošana jau ir krīzes situācija ģimenē, un ja vēl ir jāsaskaras ar darba devēju tādu tā kā noliedzošu attieksmi, nu tad kopumā tas rada tādu visai nedraudzīgu vidi, teiksim, ģimenei. Un tāpēc tas, kā mēs, kā organizācija, redzam un īstenībā mēs paši pielietojam šo sistēmu, ir iespēja strādāt gan attālināti šobrīd no mājām, gan vienoties par puslodzes darbu, gan diezgan elastīgi pieiet šo te problēmu risināšanai, arī neievērojot, tie ir likumdošanas normas, bet cilvēcīgi viņas tā kā piemērojot un,
Un ir arī pētījumi, kas liecina, ka laimīgs darbinieks ir laimīgs ģimenē, laimīgs cilvēks ģimenē ir labs darbinieks. Rezultātā visi būtībā ir ieguvēji. Un vēl ko noteikti gribēju uzsvērt, ka arī darbiniekiem būtu ļoti labi, ja viņi novērtētu darba devējs, kas iedot papildus brīvdienu 1. septembrī, vai kas ļauj elastīgi izmantot uz darba laiku, nu viņiem būtu šīs te lietas jānovērtē, nevis jāuztur tas kā pašsaprotami, un katrā ziņā tas būtu, es domāju, abām pusēm izdevīgāk un patīkamāk. Jā, vēl es gribēju pieminēt, mums ir šogad sākusies iniciatīva darbā bērni. Gan mūsu ofisā, gan arī mūsu sadarbības partneri aicināja vienu dienu gadā paņemt uz darbu līdz bērnus, lai viņi varētu pastīties, kā strādā vecāki, kā izskatās šis darbs. Un īstenībā bija ļoti liela atsaucība, tas bija interesanti visām pusēm. Tas mazliet tā kā nojauca tādu formālu atmosfēru un arī tuvināja darba devējus ar darba ņēmējiem viņa ģimenēm kopā. Nākamgad droši vien mēs šo darbu, bērni darbā turpināsim iniciatīvu. Es domāju, ka es esmu ļoti labi, paldies. Iekļausies. Autori droši var kādus īsus jautājumus uzdot jau šobrīd, bet iegadījumā, kas te mēs aicināsim tos jautājumus atlikt uz to diskusijas gaitu. Ok, paldies.